Re, viss ēters ir te! Jā, tāds lūk ir Krievijas politologa Dmitrija Reškina viedoklis par notiekošo. Kremlis grib noslīcināt Ukrainu asinīs un daļējas mobilizācijas izsludināšana apliecina, ka Krievijai ir grūtības ar militāro personālu. Tā Vladimira Putina šīs dienas paziņojuma komentē Kīeva. Ukrainas austrumos Harkivā atrodas Latvijas televīzijas filmēšanas grupa Gints Amoliņš un Ingus Graudiņš. Labvakar, Gints, saki lūdzu, kā pati Ukraina ir reaģējusi uz šiem paziņojumiem, uz kuriem jau liela daļa arī pasaules ir teikusi savu vārdu? Labvakar, tāds vispārējais kopējs stīga paziņojumos no Kievas, no Ukrainas prezidenta biroja un citām augstākajām amatpersonām ir tas, ka šī daļējā mobilizācija Krievijā liecina tikai par to, ka Krievijas plāni Ukrainā nav izdevušies, ka tai ir nopietnas problēmas ar militāro personālu, nopietnas problēmas ar armiju, ar rezervēm, ka paziņojumi vēl nesen arī no Putina, ka viss notiek pēc plāna, ir nepaties un blefs, un ka arī oficiālā statistika no Krievijas puses gājuši bojā Ukrainā ir tikai aptuveni 5000 karavīru pēc Ukrainas datiem. Tie ir vairāk nekā 50000 Krievijas karavīru, arī tāpat ir nepaties no Kremļa puses. Un šis ir tāds, redzams, ka no Kievas puses to vērtē kā tā haotisku izmisuma soli. Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis intervijā vācu laikrakstam Bild savukārt šodien to raksturoja kā Krievijas vēlmi noslīcināt Ukrainu asinīs, turklāt savu Krievijas karavīru asinīs. Ukraina norādījusi, ka tās plāna attiecībā uz okupēto teritoriju deokupāciju atbrīvošanu nemainās tos, nemaina ne Krievijas paziņojumi par mobilizāciju, ne arī plānotie tā dēvētie pseido referendumi. Kas attiec uz cilvēkiem? Mēs šeit Harkivā šodien pajautājām cilvēkiem uz ielas, ko viņi par to domā. Šķiet, ka tāds kopīgais cilvēku noskaņojums šeit Ukrainā ir tāda neizpratne par Krievijas rīcību un vēlmi vēl vairāk padziļināt šo te karu. Lūdzu video. Domājam, ka viņi turpina iet maldos. Viņi pat labam nevar uzskatīt mūs par mūsdienu cilvēkiem. Viņiem ir kaut kāda vienpusīga pozīcija. Viņi nedomā par nākotni. Tā vietā, lai naudu ieguldītu savas valsts attīstībā, viņi cilvēkiem bāž muļķības galvā un nodarbojas ar nesaprotamām lietām. Tas, kas notiek svešā valstī, mani maz uztrauc. Man interesē, kas notiek manā valstī, un manā valstī viss notiek pateicoties Ukrainas bruņotajiem spēkiem. Protams, interesēja šis jautājums. Vakar daudzi mani draugi tam sekoja. Bija taču paziņojums, ka būs tiešraidi, visi gaidīja. Neskapēc visi domāja, ka būs 24. Februāra atkārtojums, bet kopumā tas bija gaidāms. Sarakstījos ar dažiem saviem radiem Krievijā. Viņi ir šokā un to nekādi neatbalsta. Bet protestos viņi nevar iet personīgi iemeslu dēļ, jo viņiem ir bērni. Viņi mūs atbalsta, raksta mums, bet šajā ziņā nekā citādi mūs atbalstīt nevar. Jā, lūk, tādas arī iedzīvotāja domas pēc Krievijas prezidenta paziņojuma par šo daļējo mobilizāciju. Bet, Ginte, jūs atrodaties šobrīd Harkivā un skaidrs, kā kara darbība un arī Krievijas darbības nekur nav pazudušas, tās joprojām turpinās. Kāda situācija ir tieši šodien? Aizvadītajā naktī, arī vakarā, tik ziņos par vairākiem raķešu triecieniem Harkivas apgabalā. Raķešu trieciens arī šeit pašā Harkivā, pa daudzstāvu dzīvojamo ēku, pa jumtu. Nakts laikā, sākotnēji, tur tik iesprostoti 10 cilvēki. Mēs šorīt bijām aizbraukuši dažas stundas pēc šīta trieciena, lai apskatītos, kāda ir situācija, lai parunātu ar tur dzīvojošajiem, ko viņi par to visu domā. Lūdzu, reportāža. Aizvadītajā naktī pulksten diviem Krievijas raķešu triecienā pa vienu no Harkivas rietumu rajoniem trāpīts deviņstāvu dzīvojumā sēkas jumta daļā. Trieciens atstājis lielu caurumu, rēgojas izdauzīti logi. Šorīt dienefti jau strādāja, lai satīrītu apkaimi. Lielā kaudzē tiek saftumti sprādzienā izrautie ķieģeļi, lai tos vērstu prom. Uzreiz pēc trieciena naktī 10 cilvēki palika iesproftot savos dzīvokļos sagrautas kāpņu telpas dēļ.
taču vēlāk visi tika atbrīvoti. Šīs mājas iemītnieki un dzīvokļu īpašnieki ir šokā. Arī Anastasija. Dzīvoklī viņas nebija, jau kādu laiku uztura citur pilsētas apkaimē drošākā vietā. Pa nakti bija trieciens. Mēs šeit dzīvojam. Mājas vairs nav, dzīvokļa vairs nav. Tas arī viss. Par cietušajiem vēl neko nezinu. Viens cilvēks guvis ievainojumus, taču par bojā gājušajiem nav ziņu. Vārdu trūkst. Vienīgi atvainojiet lamu vārdu nāk prātā. Par ko mūs tā? Mēs ne pie viena negājām. Pie mums atnāca. Mēs nekam nepašīk, nām pašīk. Lādā, es jau devas. Kaut Krievijas karaspēks no Harkivas apkaimes ir padzīts, šādi raķešu triecieni liecina, ka joprojām nekur Harkivā nav droši. Harkivas apgabalā aizvadītajā diennaktī bijuši arī citi raķešu triecieni. Vakar vakarā Krievija izšāvus divas raķetes pa kādu infrastruktūras objektu Čahuivas rajonā. Bijušas intensīvas apšaudes apdzīvotajām vietām, kas robežojas ar Krieviju. Harkiva, Ukrainas otrā lielākā pilsēta, atrodas vien kādu 40 km attālumā no robežas. Tāpat apšaudējas gar frontes līniju Kupjanskas rajonā gājuši bojā divi cilvēki, 10 ievainoti, arī 4 bērni, liecina apgabala vadības informācija. Iekšlietu ministrijā šomēnes paziņoja, ka Krievijas apšaudēs šajos mēnešos Ukrainā bojā gājuši 7000 civiliedzīvotāju. Gīns Amoliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Harkivas, Ukrainā.